žurkas. Žurkas palīgā, glābīs, kas vai. Žurkas. Žurkas, tie pretīgi mazie radījumi. Kas tev liecies? Kādas tev vēl žurkas? Pagrabā. Ai, liecies vienais mierā, tur nav nekā, paskat. Tie mazie pretīgi radījumi. Tev no tiem jātiek vaļā, nezinu, nu kā, bet kaut kā. Atgriezīšos pēc stundas. Numuri, ņem ciet! Aiziet, uzbrūc! Nu, negluži. Kā negluži? Es ģīpstu. Žurka. Ar sieva pārāk skaļi kliedz. Man pietiek. Mēs pārvācamies. Nāciet. Ciet pārējās žurkas. Dodamies prom. Visu gaišu. Telle éprouvée si pareille à moi, si fraternelle enfant, je sentis que j'avais été heureux et que je l'étais encore. Pour que tout soit consommé, pour je me sentais moins seul, il me restait à souhaiter qu'il y ait beaucoup de spectateurs le jour de mon exécution et qu'ils m'accueillent avec des crises d'aine. Katru tās sekundes pavadīju šajā stresā un neziņā par to, kas notiks tālāk. Everything's changing, nothing's stopping.
Everything's just moving slowly or fastly. Pour moi, ma perception de la vie, c'est qu'il faut accepter tout ce qui nous arrive, que ça soit bien ou mauvais, et avoir un certain recul dessus, et tout accepter sans dramatiser. Je pense que ça vient du fait que je suis naturellement quelqu'un de très stressé, très pessimiste. Ir mūžīgais neatbildētais jautājums, kāda ir dzīves jēga. Es spēju droši pateikt to, ka nekad nebūs viena konkrēta un galīga atbilde šo jautājumu. Ja kopumā skatās uz vienu individu, vienu cilvēku lielajā pasaules bildē, viņam liela nozīme nav. Mums manis ir bijuši miljardiem cilvēku, un būs arī vēl miljards pēc manis. L'enfer, c'est les autres, eût écrit Jean-Paul Sartre. Ces mots résonnent de plus en plus dans ce conflit paradoxal que nous vivons aujourd'hui. Je ne peux me débarrasser de la place d'autrui dans ma vie, qui me juge sans filtre, me dépeint de son regard passif, mais dont ses capacités m'objectivisent, me font exister. Esmu cilvēks, kas pinas pa dzīves mazgliem, bez īstas skaidrības. Dažbrīd var likties, ka esmu viena maza daļa no lielās pasaules, tomēr ietekmēju tik daudz savu tuvāko cilvēku lokā. I've heard my friends talking about life. They covered a lot of topics on how to be a good friend, a good family member, a good lover, a good employee, a good student, all about mentioning the importance of change. And then I got it. Reiz meitene domāja par dzīvi. Kas gan viņa ir šai pasaulē, kur neiedzība tā savijusies ar skaisto, ka var sajukt prātā? Kas ir cilvēks? Vai tiešām kaut kas ārpasaulīgs? Katrā avotā ir sava informācija un katram sava ideoloģija. Pēkšņi viņai viss, kas mācīts, sāka šķist melīgs un liekulīgs. Vai mēs vispār eksistējam? Varbūt atbilde jāmeklē pašā cilvēkā? Bet tik un tā atmiņas un nožēlojuma tagad nespēja atklāt cilvēku seju. Tad meitene nejauši atrada draudzību. Un pār viņu nāca atklāsme, ka cilvēki nav jāmeklē pārpasaulīgajā vai ikdienišķajā. Viņa joprojām neizprata šo pasauli, muļķīgas situācijas nebeidzās, bet tagad meitene saprata, ka viņa redzējusi pārāk maz, lai prātotu, viņai vēl daudz kas priekšā. Jo cilvēkam vajag cilvēku, un es esmu cilvēks.
Kā jūs teicu, mēs šodien dalam divās daļās. Šo stundu atkārtot un rakstīt savienošanās. Oh, that was still and stuff. Thank you.
Fiziskām aktivitātes vai arī izslēgt no raciona saldus un ceptus ēdienus. Bet pats galvenais – nēst pēc sešiem.